Šis periods Latvijai vispār ir tāda zvaigžņu stunda, jo Latvija ir nonākusi tiešām pasaules sabiedrības uzmanības lokā jau sākot ar šī gada janvāri, kad mēs ieviesām eiro un kad Rīga vienkārši unikālā veidā mēs atklājām Rīgu kā Eiropas kultūras galvaspilsētu. Līdz ar to mums, gatavojoties prezidentūrai, vienkārši veiksmīgi šī starptautiskā uzmanība ir jānotur. Un arī, protams, ļoti nozīmīgi ir saprast, kas tieši par Latviju ir tajā brīdī starptautiski mums jāpozicionē, par ko mums tajā brīdī komunicēt. Pirms jau valdības līmeņa delegācijas šur brauks, būs gan ministru, gan ierēģiņu sanāksmes, un šī simboliskā norises vieta Nacionālā biblioteka, kas būtībā tik daudz sevi ietver, gan bagātu kultūras mantojumu, gan simbols, gan brīnišķīgu mūsdienu arhitektūru un tādu kvalitāti dzīvei un būvniecībai, ko Latvija var parādīt, un arī tas būs jāizmanto. Bet tur būs arī milzīga mediju klātbūtne, jo viss šīs delegācijas parasti ap tām spieto žurnālisti. Un tas ir jāizmanto. Mēs esam gatavi kā komunikātori kopā ar prezidentūras sekretariātu. Mēs esam gatavi tieši žurnālistiem uzsvērt tos rakursus Latvijā, tās stiprās puses šobrīd ļoti inovatīvu, radošu un uz dabiskumu, uz dabas izmantošanu balstītu uzņēmējdarbību arī Latvijā, kur ir tā niša, ko mēs redzam Eiropā. Mēs strādājam kopā arī ar prezidentūras sekretariātu pie kultūras programmas, pie komunikāciju vadlīnijām, kur arī ir izcelti tās Latvijas stiprās puses. Tas, ko var izmērīt, protams, ir publikācijas skaits. Tas, ko varbūt nevar izmērīt tiešā veidā, to ekonomisko atdevi, bet es domāju, ka publiskā diplomātija šajā gadījumā un arī kultūras programma, tas ir ļoti spēcīgs tāds gan psiholoģiski, gan emocionāli tā fona informācija, kas ir nepieciešama, lai mūsu valsti uztvertu kā sadarbības partneri, kurš kotējs, kuram ir zināms kalibrs. Netiešais ir, protams, radīt uzticamību, atvest uz šejieni gan investors, gan izveidot eksporta saites, gan to pozitīvo publicitāti paplašināt. Tas dod atdevi ilgtermiņā, tas dod ļoti labu atdevi. Latvijas mērogiem šobrīd ļoti nopietnas un labs resursi ir piesaistīts, un mēs arī jūtam, teiksim, es te negribu runāt par budžetiem, iestādes ir joprojām nelielas, viņas nav uzblīdušas, bet ir ļoti laba profesionālo jomu iesaistīšanās motivācija atdeva. Latvijas labākie profesionāļi ir gatavi savus produktus, savu darbu ieguldīt, un tas tā ļoti, es domāju, ļoti labi mobilizē mūs kā nāciju, arī apvieno.